pašās karstākajās vasaras dienās Jēkabpilī ar plašu svētku programmu atzīmēja pilsētas svētkus, kur iedzīvotājus un viesus sveica gan domes priekšsēdētājs, gan arī pašvaldību delegāciju vadītāji no ārvalstīm. Svētku galvenais notikums bija gada Jēkabpilietis 2012 apbalvošana, kur titulu saņēma Rīgas Dinamo Jēkabpils fanu kluba vadītājs Andris Litaunieks par pilsonisko aktivitāti bērnu un jauniešu brīvā laika pavadīšanas organizēšanā un māksliniece dzejniece Ruta Štelmahere par radošo ieguldījumu pilsētas kultūras dzīvē. Mazliet pretrunīgas un tāds skatījums uz dzīvi kopumā kopš mirkļa, kad es ierados Jēkabpilī pagājis laiks. Un šķiet, ka Jēkabpils ir man pieņēmus un es esmu ieaugus šajā pilsētā. Un es nedomāju, ka es būtu izdarījis kaut ko vairāk vai īpašāk kā citi cilvēki. Bet varbūt tas ir iedrošinājums visiem darīt to, kam viņi ir aicināti. Būt par tiem, kas viņi patiesībā ir. Viņi ir ar savu darbu to pelnījuši. Ruta Štelmahere ir fantastisks cilvēks, kultūras cilvēks, klusa pelīte, skaisti glezno, kvalitatīvas gleznas izstādes, plus viņa raksta dzeju. Viņa dzeju grāmata ir labākā Latvijā nominēta. Andris, nu, tas ir cilvēks ar lielo burtu. Viņš ir tāds ļoti interesants, daudzšķautnēts cilvēks, bet viņš labas lietas dara. Bērnu rotiļu pilsētu veido pats par saviem līdzekļiem pus piesaistot sponsors. Pilsētas svētku moto šogad bija Jēkabpils svētki, satikšanās svētki. Un šī satikšanās notika dažādās pilsētas vietās, gan vecpilsētas laukumā, kur visas dienas garumā varēja klausīties koncertus, taiskaitā maestro Raimonda Paula un viņa nesen izveidotā ceremonija orķestra Miers un Bērziņš priekšnesumus gan Kena parkā, kur notika aktivitātes bērniem, gan arī citu vietu. Ja esi nācis pasaulē un tikai mīlestība atbrīvo un ielai gaismu un veselē, bet tur jau ir tas joks, ka jādzīvo. Ja esi nācis pasaulē un tikai mīlestība atbrīvo un ielai gaismu un veselē. Ir jau tāds teiciens, jā, ka tie, kas prot strādāt, tie ir prot atpūsties. Un šie ir 14. Pilsētas svētki, satikšanās zīmē. Mēs aicinām visus braukt uz šejieni, satikties, pasniegt viens otram roku, uzsist uz pleca, satikt savu pirmo mīlestību, pirmo skolotāju, varbūt kaimiņu, kuru sen neesi redzējis, jo lielajās daudzstāvu mājās varbūt kaimiņu redz tikai 3 gados reizi. A šeit ir iespēja tikties. Satikšanās sevī ietver arī ilgas un kaut ko vēl nepiepildīta, bet iespējama. Tad, kad cilvēki satieks, viņi par kaut ko vienojas. Un tagad, kad cilvēki ļoti daudz brauc ārā no Latvijas, kad daudz brauc arī no mūsu pilsētas projām, mēs sakam pilsētas svētkos brauciet atpakaļ. Satiekamies. Satiekamies un mēs gaidām jūs atpakaļ. Ik viens svētku apmeklētājs varēja iesaistīties lielā audekla apgleznošanā un veidot pilsētas ainavu savā skatījumā. Gleznā tika atainots gan Daugavas skats, gan arī iedzīvotāju novēlējumi. Tikko es uzzīmēju pati sevi ar vīru. Nu, teiksim tā, iespējams pēc vairākiem gadiem sastopot šo gleznu, kaut kur, es nezinu, varbūt kādā tirdzniecības centrā, būs patīkami ieraudzīt sevi un atcerēties no šos mirkļus, kad atzīmējam pilsētas svētkus. Aptaujā tie iedzīvotāji atzina, ka svētki ir izdevušies un sagādājuši pozitīvas emocijas, kuru pietiks vēl ilgam laikam. Viņi priecēs, ka svētku laikā sastapti sen neredzēti draugi un paziņas. Baigi forši, ka mums veido tādu pasākumu pilsētu un katru gadu viņš drusciņi ir savādāks. Un par to man arī prieks. Īstenībā arī ir ko darīt, izēt visai ģimenei.
uz pilsētu, un arī ar bērniem, un arī gados cilvēkiem. Vispār prieks par to, ka vispār riko, un jo šogad man vispār pārsteidza to, ka arī vilciens no Rīgas uz Jēkabpili arī nāk speciāli, lai citi cilvēki arī zina, kur ir Jēkabpils, un arī apmeklē šādus pasākumus. Ko jūs novēlētu savai dzimtajai pilsētai? Lai turpinātu vēl projām tādu svētkus rīkot, un lai būtu arī interesanti, arī gadi no Rīgas un ārzemēm braukt uz šeit, taisītu kaut ko tā jaunu. Trīs dienas ilgušie pilsētas svētki ir noslēgušies, taču iedzīvotāji ar nepacietību gaida svētkus nākamgad.